Pašvaldības SIA Ventspils reiss vienmēr rūpējas par savu pasažieru ērtībām, un autobusu vadītāji vienmēr ir ļoti atsaucīgi un pretīm nākoši. Bieži vien autobusu vadītāja atsaucība tiek izmantota, piemēram, nereti redzam skatu, kad vecāki iesēdina autobusā bērnu piekodināt, lai vadītājs to uzmanā un palaiž laukā attiecīgajā pieturā. Jo kādu laiku līdz izmaiņām pārvadātāju noteikumos šādas situācijas uzskatāmas par pretlikumīgām. Vienā galā viens no vecākiem bērnu iesēdina autobusā un otrs sagaida. Bet likumdošana pirmkārt to neatļauj, tā nedrīkst darīt. Otrkārt, autobusu vadītājs jau tiek padarīt zināmā mērā par ķīlnieku, viņš uzņemas milzā atbildību, jo nedodies ceļā viss, kas var gadīties. Autobusu vadītājiem ir jāvada autobusu un jārūpējas par kustības drošību, nevis javaktē bērns. Sevišķi ir pieturis, tad grūti pateikt, bērns var arī kaut kur izkāpt, nedodies. Šādām situācijām var būt dažādi rezultāti. Piemēram, otrs vecāks var arī bērnu attiecīgajā pieturā nesagaidīt. Ko šādā situācijā iesākt autobusu vadītājam? Tātad, ja vadītājs uzņems atbildību par bērnu, tad tas ir viņa paša risks. Principā bērns, pirmskolas vecuma bērns, viens pats sabiedriskā transportā pārvietoties nedrīkst. Šeit neiet runa pat par vecākiem, ja ir arī bieži vien pilsētā, kad bērniņš nāk ar savu 5 santīm, braukšā, principā viņš nedrīkst pat tikai pavadoņu pavadībā drīkst. Attiecībā uz bērniem pilsētas autobusos mainījušies arī citi noteikumi. Ja agrāk pērkot bērnam paredzēto biļeti, tika noteikts, ka viņš nedrīkst aizņemt sēdvietu, tad šobrīd tas ir atļauts. Šobrīd ir tā, ka ja ir nopirkta biļete, arī bērnu biļete, tad viņš drīkst sēdēt atsevišķi. Protams, kad pieklājības normas jau netiek atceltas, ja bērnam blakus stāv tur. Vecāk gadgājumi cilvēki, tad droši vien, kad pieklājība prasa, lai bērns dotu vietu, tas ir cits jautājums, bet no administratīvā kārtā, kas ir juridiski noteikts, kad šādu sēdvietu aizņemt, viņš drīkst. Ventspils reiss aicina pasažierus ievērot noteikumus, kas skar arī dzīvnieku pārvadāšanu. Tieši, ja runā par suni, tad drīkst pārvadāt suni pavadā ar uzpurni, un ir jāpērk biļete, bagāžu biļete mums ir pieņemta kā otra biļete. Ja dzīvnieks ir konteinerā, kastē vai somā kaut kādā, tad arī praktiski tas tiek pielīdzināts bagāžai. Ja viņi tur rokā, tad viņš arī ir jātur rokā vai jāieslē pazotē vai tā somā, bet nekādā gadījumā mums nekad. Pilsētniekiem draudzīgais uzņēmums Ventspils reiss aicina savus klientus aktīvāk izmantot savu mājaslapu www.ventspilsreiss.lv, kur iespējams uzzināt par visām uzņēmuma aktualitātēm. Gita Mārtiņsona, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.